Šajā sērijā redzēsiet Vanuatu salas, uzzināsiet par gumielēkšanas tradīcijas pirmsākumiem, vērosiet kavas dzeršanas tradīciju. No Fidži salām jahta Milda devās uz 602 jūras jūdžu attālo Vanuatu. Jau ceļā uz Vanuatu bocmanis slepus no manis sāk gatavot Jāņu dienas vainagu. Tuvojās Jāņi, tradicionālie latviešu svētki un arī mana vārda diena. Tika atsvaidzināts Jāņu dziesmas, sagatavots Jāņu, Fidži alus un Fidži lapu vainags. Vanuatu republika ir Malenēzijas sala valsts klusā okeāna dienvidrietumos, aptuveni 2400 km attālumā no Austrālijas. Tajā ietilpst 83 salas, kas izvietojušās ap 800 km garā virknē virzienā no ziemeļiem uz dienvidiem. 68 ir apdzīvotas, bet vairums ir mazākas par 100 kvadrātkilometriem. Lielākās Espiritu Santo salas platība ir gandrīz 5000 kvadrātkilometru, bet Vanuatu galvaspilsēta Portvila atrodas uz 5 reizes mazākās Efekas salas. Vairums salu ir kalnainas ar šauriem piekrastes līdzenumiem. Augstākais ir 1879 metrus augstais Tabvemasana kalns Espiritu Santo. Salas ir vulkāniskas izcelsmes, un daži vulkāni joprojām ir darbīgi, tostarp arī tie, kas atrodas zem ūdens. Dakteris Kaspars, tās bija makans līgo, līgo, viņam rokās kalpels asais līgo, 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 viņam rokās kalpels asais līgo. Nava Jāņa bērnu klātī līgo, līgo, tikai 2 baleliņi līgo, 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 tikai 2 baleliņi līgo. Redz, kur 3. piebraucā līgo, līgo, sarkanā. Vanuatu galvaspilsētā Portvilā piestājām tieši līgo vakarā. Mums nebija vietējās varas vīra atļaujas doties krastā. Tāpēc mūsu grila miskastē, kas ir atkrituma dedzināmā kaste, iekūrām ugunskura un sākām apdziedāšanu. Līgo labi skan arī Vanuatu. Tā mēs nolīgojām un kā īsti Jāņu bērni slepus devāmies krastā, jo mūsu baurošana uz jahtas mūsu komandas biedriem sāka apnikt. Vulkānu izvirdumi, nelielas, bet biežas zemestrīces, kā arī tropiskie cikloni ir dabas nelaimes, kas pastāvīgi apdraud Vanuatu iedzīvotājus. Visaktīvākie vulkāni ir Ambrima, Lopevi un Jasurs. 1913. gadā Ambrima radīja lielāko izvirdumu Malenēzijā pēdējo 4 gadsimtu laikā. Interesanti, ka Vanuatu kultūrā dabas norises ir leģendu apvītas, vēl mūsdienās. Vanuatiešu ticējumos nevis zemes garozas kustības un atmosfēras virpuļi izraisa dabas katastrofas, bet gan cilvēki, ar savu rīcību saniknojot dabas garus. Ielas Vanuatu bija rotāts ar kogriezumiem. Daudzie turistu veikali piedāvā iegādāties preces bez nodokļiem.
Interesanti ir vērot juvelieru izstrādājumu veikalu skatlogus. Melnā spēle šeit maksā jau krietni vairāk nekā Polinēzijā. Zelta cenā ir cūku ilkņi. Tie ir no cūkām, kas ir īpaši audzētas. Kāds man stāstīja, lai cūkai izaugtu tāds ilknis, tā jābaro ar karotīti. Nezinu, cik tur ir taisnība, bet cena par tādu izstrādājumu bija traka. Portvillā ir rokdarbu tirdzniecības vietas, kurās iespējams atrast paraugus gandrīz visām mākslas formām, kādas vien sastopamas Vanuatu. Tie ir gan tradicionāli, gan moderni darinājumi, gan praktiski noderīgi, gan arī ar tīri estētisku nozīmi. Pīti grozi un paklāji, gliemežvāki un kaklarotes ir tikai daži no šādiem izstrādājumiem. Daudzi priekšmeti ir mazas kopijas no tiem, kas joprojām tiek izmantoti tradicionālajās ceremonijās. Piemēram, maskas, kas dekorētas ar krāsojumiem un spalvām, rituālos pārstāv senču garus. Tiem piestiprinātie cūku ilkņi liecina par mirušo sociālo statusu. Senču gara tiek atveidota arī kokgriezumos, akmens grebumos un dažkārt pat tiek izmantoti koraļi, lai izveidotu mazas statujas. Par iegādātajām precēm tirgū kvīti neizsniedz, un tirdzniecības vietas nav apgādātas ar dabas aizsargu uzspiestiem certifikātiem. Tāpēc viss, ko iegādājies, tik un tā tiks atņemts vienā no muitas punktiem, kuru tev būs jāšķērso ceļā uz mājām. Tas nekas, ka tu iegādājies mantas legāli. Tu neesi legāls, kamēr vien tev ir vēlēšanās tāds skaistums redzēt mājās. Viena neatņemama tirgus iezīme Okeānijā. Nekur nevarēja redzēt tirgojamu gaļas izstrādājumus. Zivis bija, bet gaļas nē. Cūkām Vanuatu ir īpaša nozīme. Valsts ziemeļu reģionā augstāka sociālā statusa iegūšana notiek saskaņā ar īpašu sistēmu Nimanki. Ik soli augšu pa sociālās hierarhijas kāpnēm pavada rituāla cūku kaušana, kad to īpašnieks sarīko lepnas dzīves citiem ciemata iedzīvotājiem. Šīs ceremonijas mērķis ir parādīt ne tik daudz to, cik bagāts tu esi, bet gan cik daudz esi gatavs atdot citiem. Īpaši vērtīgas ir cūkas ar lieliem ilkņiem, kuru pilnīgai attīstībai nepieciešami 6 vai 7 gadi. Lai ilkņi augot veidotu gredzena formu, cūkas augšējie zobi tiek izrauti. Lai izaudzētu 2 gredzenus, nepieciešama aptuveni 14 gadi un īpaša barošana, jo dzīvniekam ēdot, ilkņi dūras tam žoklī. Ilkņi tiek īpaši sargāti, neļaujot cūkai nedz rakņāt zemi, nedz kauties ar citām, jo vēlāk dzīvnieka īpašnieks lepni nēsā tos ap kaklu kā savas labklājības un varas zīmi. Nimanki sistēma ļauj iegūt savu vietu sabiedrībā arī tiem, kas var atļauties noturēt tikai dažas cūku kaušanas ceremonijas. Turklāt tā nodrošina cilvēkam statusu pēcnāves dzīvē. Tos, kuri reiz sasnieguši sociālās hierarhijas virsotnes, atminēsies ar lielu cieņu arī vēlākās paaudzes. Vanuatu kopējā zemes platība ir vairāk nekā 12,000 kvadrātkilometru un to apdzīvo aptuveni 200,000 cilvēku. Vairums pieder pie salu pirmiedzīvotāju melanēziešu etniskās grupas un tiek dēvēti par Ni Vanuatu. Pārējo vanuatiešu priekšteči ir bijuši ieceļotāji no Eiropas, Āzijas un citām Klusā okeāna salām. Valstī ir 3 oficiālās valodas – angļu, franču un bislama. Angļu un franču valodas ir Vanuatu koloniālais mantojums, bet bislama ir pidžin valoda, proti tā veidojusies, savienojot melanēziešu valodām tipiskos gramatikas elementus ar vārdiem, kas nākuši galvenokārt no angļu valodas vārdnīcas.
Tā kalpo par saskarsmes līdzekli arī starp daudzajām Nivanuatu grupām, kuras salu ģeogrāfisko īpatnību dēļ saglabājušas valodu atšķirības. Vanuatu ir lingvistiski ļoti bagāta valsts, jo tajā joprojām tiek runāts vairāk nekā 100 malanēziešu valodās. Šajā situācijā bislama ir nācijas saziņas valoda, kas nevienam no runātājiem nav dzimtā. Vairums iedzīvotāju ir kristieši, galvenokārt presbiteriešu, anglikāņu un katoļi. Par spīti rietumu misionāru pūlēm, daļai Vanuatu iedzīvotāju pasauli joprojām ir senču garu un dēmonu pilna, un tajā ir daudz tabu, svēta un neaizskarama. Dzīvojot šādā pasaulē, augstu tiek vērtētas maģijas zināšanas un to glabātāji. Gandrīz katrs pieaudzis vīrietis Vanuatu tradicionālajās kopienās zina kādu burvestību, kas varētu noderēt lauksaimniecībā vai mīlas lietās. Taču nopietnāki uzdevumi, piemēram, garu izdzīšana, slimo ārstēšana, vētru un vulkānu nomierināšana, tiek uzticēti profesionāliem burviem. Tie šeit ir tikai vīriešu dzimuma, jo sievietēm maģija ir tabū. Sievietes ir arī tās, kas ciematos veic lielāko daļu smago darbu. Viņas strādā dārzā un mājās, audzina bērnus un gādā dzeramo ūdeni. Vīriešiem atliek vairāk brīvā laika kavas dzeršanai un dienas notikumu apspriešanai. Klimats Vanuatu ir mitrs, tropisks. Salu apmeklējumam piemērotākais laiks ir no māja līdz oktobrim, kad pasātu dēļ klimats ir nedaudz sausāks un vēsāks. Temperatūra šajā sezonā svārstās no 18 līdz 28 grādiem pēc Celsija. Savukārt laikā no decembra līdz martam tā var sasniegt pat plus 34 grādus. Turklāt tad šeit iespējams pieredzēt ne tikai okeānijas, vasarai raksturīgās apnicīgās lietusgāzes, bet arī tropiskās viesuļvētras, taifūnus. Izglītības līmenis Vanuatu ir viens no zemākajiem Klusā okeāna reģionā. Kaut gan gandrīz visi bērni apmeklē sākuma skolu, kur iemācās lasīt un rakstīt, tikai 1 no 5 turpina izglītoties tālāk. Izglītība šeit ir dārga, un tās iestādes daudziem lauciniekiem ir vienkārši fiziski nesasniedzamas. Turpinājumā redzēsiet mūsu lidojumu virs Vanuatu un apmeklēsiet kavas dzeršanas vietu. Gan Efates sala, gan Vanuatu galvaspilsēta Potvila atstāja vislabāko iespaidu. Kārtējo reizi pārliecinājāmies, ka 2 gadi, lai apbrauktu ar jahtu apkārt pasaulē, ir ārkārtīgi īss laiks. Mums nebija laika apmeklēt vēl citas Vanuatu salas, kuras ir ārkārtīgi interesantas. Vanuatu ir skaista salu valsts ar ļoti savdabīgu kultūru. Tā bija pirmā Melanēzijas salu grupa mūsu ceļā. Noierējām nelielu hidroplānu, lai izlidotu uz Tānu salu, kur uguns vēmē kalns Jasurs pļauj lavu un dūmus. Pentekostes sala Vanuatu dienvidos ir slavena ar gadsimtiem senu ceremoniju Nakhol, ko mēdz saukt arī par zemes niršanu. No šī rituāla cēlusies modernā gumijlēkšana, kas gan pēc Nakhol aculiecinieku domām nav ne tuvu tik ekstrēma kā vanuatiešu auglības rituāls. Katru gadu ap Jamsa ražas laiku salinieki katrā ciematā sāk sliet vismaz 1 lielu koka torni. Tas prasa 3 līdz 5 nedēļas, un torņa augstums var sasniegt pat 23 metrus. Tā konstrukcijā netiek izmantoti modernie celtniecības materiāli, pat naglas ne.
Koku stumbru un zaru savienojumi tiek stiprināti ar vietējiem vīteņaugiem, un rezultātā tornis ir ļoti elastīgs un šūpojas vējā. Drošības labad to ar liānām piesaista apkārtējiem kokiem vai kalna nogāzei. Zeme pie torņa tiek uzarta, lai būtu mīkstāka, aizvākta tiek arī akmeņi. Katrs nirējs pats izvēlas sev liānus, lai notiekot negadījumam netiktu vainoti citi. Ja tās ir par garu vai pārtrūkst, lecējs vai pārlauzt sprandu. Ja par īsu, viņš tiek triekts pret torni un var salauzt kaulus. Lēciens ir izdevies, ja viņa mati pieskaras zemei. Ar to pietiek, lai zeme būtu auglīga un raža bagātīga. Kaut gan zemes niršanas pamatā ir auglības rituāls, tai ir saknes arī salas mitoloģijā. Leģenda vēsta, ka reiz senos laikos kāda sieva, vairs nespēdam paciest, ka vīrs viņu sit, aizbēgusi un paslēpusies augstu kokā. Vīrs viņu tomēr atradis un rāpies pakaļ, solīdams nopērt nepaklausīgo. Kad vīrs jau tvēris pēc sievas kājas, viņa no koka nolēkusi. Vīrs nožēlā meties pakaļ, neaptverdams, ka sieva ap potītām sev apsejusi liānus. Viņa izglābusies, bet vīrs gājis bojā. Pēc šī atgadījuma kādu laiku tikai sievietes piedalījušās niršanā, līdz ciemata vecākie nolēmuši, ka beidzot jādzēš vīra nodarītais kauns un pašiem vīriešiem jāsāk izpildīt bīstamais rituāls. No tā laika sievietēm aizliegts skatīties uz torni, kamēr tas tiek celts, bet ceremonijas laikā viņām jāturas no tā atstatus. Sievietes pulcējas kādus 20 metrus tālāk, tērpušās tikai garos svārkos. Rituāla laikā tās dzied un monotoni skandina. Ceremonijā piedalās visu vecumu vīri. Pirmie lec jaunākie no 9 metrus augstas platformas, nākamie turpina no aizvien augstākām, līdz sasniedz torņa virsotni. Lēcēju pavada 2 draugi, kas nostiprina liānas ap viņu potītēm un pie torņa. Pirms ienirt, vīrietis pavēsta pūlim torņa pakājai savas slēptākās domas, kas bieži ir saistīts ar ģimenes problēmām. Neviens nedrīkst nievājoši attiekties pret tām, jo šie varētu būt cilvēka pēdējie vārdi. Tad viņš sasit plaukstes, sakrusto rokas uz krūtīm un liecas uz priekšu, līdz pārkrīt platformas malai. Pilots jutās vainīgs, ka nevarēja mūs aizvest uz vulkānu. Tāpēc norunāja vietējo vokālu instrumentālo ansambli izpildīt mums tradicionālos Vanuatu mūzikas gabalus. Grupa bija priecīga, ka mēs iemūžinām viņas video lentā un bija gatava mums dot tiesības izveidot pirmo videoklipu. XIX. Gadsimta beigās par varu Jaunhebridu salās sacentās 2 nācijas – angļi un franči. Citur būdamas nesamierināmas pretinieces, šeit Lielbritānija un Francija vienojās, izveidojot kondominātu. Tas nodrošināja vienlīdzīgu varu abu šo nāciju pilsoņiem, bet ne valsts pamatiedzīvotājiem – melanēziešiem. Kad Otrā pasaules kara laikā Jaunhebridās tika izvietotas ASV militārās bāzes, vanotieši ieraudzīja vienlīdzību, kas valdīja starp dažādu rasu amerikāņu karavīriem. Šī pieredze sekmēja nacionālo jūtu un neatkarības centienu rašanos, un pagājušā gadsimta 70. gados izveidojās politiskās partijas, kas nostājās opozīcijā koloniālajām varām. Kaut gan Francija sākotnēji neizrādīja tādu atsaucību Vanuatu neatkarības jautājumā kā Lielbritānija, 1980. gadā tomēr tika panākta vienošanās, un 30. jūlijā vanotieši ieguva suverenitāti. Vienīgās pilsētas Vanuatu ir Portvilla, jeb kā to sauc saīsināti Vila Efates salā un Lingavila Espiritu Santo. Galvaspilsēta saglabājusi liecības par franču un britu valdīšanas laikiem Vanuatu, un savas eiropeiskās atmosfēras dēļ Portvilla vilina turistus no rietumiem. Savukārt lauku apvidos, kur mitinās gandrīz 80% iedzīvotāju, tradicionālais dzīvesveids ir palicis gandrīz nemainīgs.
Laucinieki sev nodrošina iztiku audzējot sakņaugus, jamsu, taro un topjoku, augļus un cūkas, kā arī medījot un zvejojot. Māju celtniecībā tradicionāli tiek izmantoti vietējie koki un palmu lapas, bet apģērbs dažādos reģionos tiek darināts no dažādiem materiāliem. Piemēram, vienvietas sievietes valkā rafijas svārkus, pītus no banānkoku šķiedrām, citur lapu priekšaudus, vēl citur zāļu svārkus. Jau agrāk krastā bijām redzējuši jahtu ar eksotisku nosaukumu Latvian Princess. Liels bija mūsu pārsteigums, kad nākamajā dienā pēc ierašanās mūs apciemoja latvieti, kas tur dzīvo jau ilgāk nekā 10 gadus. Viņas vārds ir Kelija Īriga. Kelija uzaicināja mūs vakarā uz gaļas cepšanu, un ja vēlamies arī uz kavu. Kādēļ ne? Interesanti. Mēs tikām aizvest uz kādu pagalmu, kur bija izvietoti parasti dēļu galdi un soli zem nojumiem. Attālāk stāvēja būda, kurā gatavojumu pārdeva kavu. Tikai tā bija gluži cita, daudz stiprāka par to, ko jau reiz bijām mēģinājuši Fidžī. Kava rokās pie galda iet nav pieņemts. To izdzer turpat pie kioska, nospļaujas un dodas apsēsties zem jumtiņa. Pie šā galda nav pieņemts strīdēties, drīkst tikai klusu sarunāties. Arī kava to veicina, jo cilvēks tās ietekmē atslābinās un nomierinās. Var gadīties, ka grib doties mājās, bet es iebaudīju kavu par daudz un kājas ir it kā paralizētas. Priekšmets sāk dubultoties acu priekšā un nevar piecelties. Tomēr tas pēc stundas pāriet. Pieredums arī no kavas neveidojās, paģiru arī nesot. Kavu dzer visā okeānijā. Samoā to sauc ava, Fidži, Jangona. Kava ir polinēziešu vārds dzērienam, ko gatavo no tāda paša nosaukuma augu saknes. Kavas augs pieder piparu dzimtai un labi aug subtropu meža apstākļos, bagātīgā augsnē un mitrumā. Pēc kavas dzeršanas grils un vīns bija tīrā bērnu spēle un neizsauc nekādas prieka sajūtas. Tikai patīkamā cilvēka sabiedrība lika aizdomāties par pasaules globālo izplešanos. Vietējie cilvēki gan uztvēra darbu Vanuatu kā izsūtījumu un jokojās, ka no Austrālijas uz šejien sūtot kavu uz Sibīriju. Vanuatu vietējais kavas patēriņš ir tik liels, ka daļa zemnieku pārgājuši tikai uz šī auga audzēšanu, lai to vēlāk iemainītu pret pārtikas produktiem. Kava ir arī eksporta prece, jo rietumu lielākās zāļu kompānijas pēta, kā tās sastāvs varētu tikt izmantots medicīnā, piemēram, stresa, trauksmes un depresijas mazināšanai. Kultivēti tiek daudzi kavas auga paveidi. Tie atšķiras gan izskata ziņā, gan tajā, kādu iespaidu atstāja uz cilvēku ķermeņu un psihi. Vanuatu šajā ziņā ir visbagātākā valsts. Tajā tiek audzēti vairāk nekā 70 kavas paveidi. Iespējams, ka Vanuatu ir arī šī auga mājas, proti daudzi botāniķi uzskata, ka šeit aizsākusies kavas botāniskā vēsture. Devāmies prom uz mūsu nākamo pieturvietu – Jaunkaledoniju. Māris atrada kopējā kasē vēl nedaudz Vanuatu naudas, un tūlīt tika noorganizēta ekspedīcija uz tirgu, iegādāties pārtikas produktus. Par visu naudu tika sapirktas tapjoku saknes, kokosrieksti un lociņi. Jūrā viss nodara. Līdz nākamajai pieturvietai Jaunkaledonijā jahtai Milda bija jānoburā 336 jūras jūdzes. Nākamajā sērijā redzēsiet Jaunkaledoniju.
senās kultūras muzeju, iepazīsieties ar kanaku kultūru, kā arī baudīsiet kavas rituālu uz jahtas Milda klāja. Now, Manuel.